izstādes skola 2017 apmeklētāji Latvijas Nacionālās aizsardzības akadēmijas stendā varēja nevien satikties ar akadēmijas kadetiem un izjautāt par studiju iespējām, bet arī apskatīt ieroču stendu un piedalīties kadetu rīkotajās aktivitātēs. Tostarp arī iemēģināt savu roku šaušanā ar vadības konsoli. Mums ir iespējams apskatīt dažādas ieročus, kā arī apskatīt arī militārās mūsu somas ekipējumu, pasīties, cik svēr un kā var pielaikot un arī iegūt daudz dažādu informāciju, visu, kas interesē. Šeit izskatās ļoti interesanti, katrs stends ir kaut ko izdomāts, un pagaidām mēs kušiem esam ļoti piesaistīti pie šī stenda, kur ir diezgan mums diezgan interesantas lietiņas. Ieroči, tehnika, viss tas šķita diezgan vilnoši. Ko jūs šeit izmēģinājāt, aplūkojāt? Mēs aplūkojām dažādus ieročus, sapratām, kādi vispār ir, un ka nav nemaz tik traki, ka es domāju, ka viņiem baigi smagi, bet vispār tehnika ir attīstījusies. Man patīk ieroči, man stāstīja, ka šis ir ierocis ar bumbmetēju iekšā. Tas likās diezgan interesanti, un es izmēģināju arī pistoli. Man brālis arī dienē, viņam patīk armija, viņam ir laba fiziskā sagatavotība, un viņš noteikti arī gribēja aizstāvēt savu valsti. Es vēlējos kaut ko aktīvu, un lai nebūtu ikdienā rutīna, tā tikai es mācīties skolas solā visu laiku. Izlasīju daudz informācijas internetā pārsvarā, iegūt informāciju par to, ka mums maksā stipendiju, tā teikt, algu, un sociālais garantijas ir daudzas, un ir iespēja dzīvot kazarmās, kur ir labi apstākļi. Esmu ļoti apmierināta, es domāju, ka tagad tas arī neko nemainītu, ja es būtu 5 gadus atpakaļ. Nacionālā aizsardzības akadēmija ir vienīgā militārā augstākā mācība iestāde Latvijā, un mēs ļoti lepojamies, ka šogad mēs svinam un atzīmējam 25 gadu jubileju kopš akadēmijas dibināšana. Uz doto brīdi aizsardzības akadēmijā mēs realizējam 5 mācību programmas, viss ir akreditēts uz doto brīdi līdz 19. Gadam. Šīs 5 mācību programmas ir militārā vadība, jūras, gaisa un sauzemes plūsmās. Ceturtā programma ir komandējošā sastāva virsnieks, uz kuru dodas jaunieši, kuriem jau ir iegūta augstākā izglītība, bakalaura vai augstākā līmenī. Arī šai programmā var izvēlēties 3 virzienas – jūras, gaisa vai sauzemes spēku. Un tad vēl mēs realizējam maģistra līmeņu apmācību programmu, kura tad nodarbojās ar drošības aspektiem. Bet šī programma tiek realizēta kopā ar Baltijas aizsardzības koledžu, un viņi tiek realizēti jau virsnieku dienesta karjeras vēlākos posmos, kad virsnieks jau ir kļuvis par majoru. Jauniešiem jābūt pirmām kārtām ir motivētiem. Viņiem jāzina, ko viņi grib, kur viņi grib mācīties un arī ko no dzīves sasniegt. Viennozīmīgi jauniešiem ir jābūt labai veselībai un labai fiziskai sagatavotībai. Tāpat laikā jābūt arī labām sekmēm, jo viena no aizsardzības akadēmijas uzņemšanas noteikuma pamatprasībām ir labas sekmes gan matemātikā, gan fizikā, gan arī jābūt labām angļu valodas zināšanām. Atlases procesa pārbaudījumu, lai iestātos aizsardzības akadēmijā, var nosacīt sadalīt divos blokos. Pirmais bloks sevi ietver atlasi, kas sastāv no medicīnas, ja veselības pārbaudes, sastāv no psihodiagnozes testēšanas un sastāv no kandidāta fiziskās stāvokļa pārbaudes. Otrais bloks sastāv no paša atlases procesa, kas ilgs 2 dienas, kur laikā šie jaunieši tiek vērtēti dažādos uzdevumos, pārbaudījumos. Un pats galvenais, kas jauniešiem šajā atlases pārbaudījumos 2 dienas, ir jāparāda, ka viņiem ir šis te potenciāls kļūt par līderiem. Pēc aizsardzības akadēmijas pabeigšanas, tad kadeti to par kļūst par jauniem virsniekiem, un 100% pēc aizsardzības akadēmijas pabeigšanas viņi tiek garantēta darba vieta, tas ir dienesta vieta bruņotajos spēkos, un jau ar šo te pirmo virsnieku dienesta pakāpu leitenants. Aizsardzības akadēmija piedāvā visdažādākās iespējas, lai jaunietim būtu interesanti šeit atrasties un mācīties. Apmācību process tiek realizēts kopā ar civilajām augstskolām, tādām kā Rīgas Tehniskā universitāte,
Transporta un sakara institūts, kā arī Jūras akadēmija. Protams, ka ir ļoti daudz un dažādu militāru priekšmetu, kurus tad kadeķis apgūst mācību laikā. Kadeķiem ir arī aktīva sabiedriskā dzīve, mums ir dažādi sporta pasākumi, iespējas tikt uz ārvalstīm, gan studēt, gan apmaiņu programmās, vienkārši iepazīšanās, vizītēs. Tā kā iespējas ir visdažādākās un man atliek tikai un vienīgi aicināt jaunos censoņus pieteikties studijām Nacionālajā aizsardzības akadēmijā un kļūt par Latvijas armijas virsnieku, par savas valsts aizstāvi.